Grupa Sadenlaits, kur pārstāvēs Latviju šī gada Eirovīzijas dziesmu konkursā, šodien sāk turnēju pa Eiropu, lai plašāk iepazīstinātu konkursa skatītājs ar savu mūziku. Pirmā pieturvieta – Moldova, kur grupa uzstāsies viņu Eirovīzijas nacionālās atlases finālā. Par to plašāk stāstē Valds Dukuls. Moldova ir pirmā valsts, kurā grupa uzstāsies savā pirms Eirovīzijas turnējā. Sadenlaits kā viesmākslinieki uz skatuves kāps Moldovas nacionālās atlases finālā. Puši tur devušies jau vakar un paspējuši tikties arī ar Latvijas vēstnieku. Uzņemšana esot ļoti silta un sirsnīga, taču nav iztrūcis arī sarunu par politisko situāciju. Moldovā mūsu pirmā pietura, lai arī ir visādas runas dzirdētas par nestabilo situāciju, bet mēs esam sazinājušies arī ar vēstniecību un viņi ir pateikuši, ka viss ir šobrīd mierīgi. Un, jā, zināms satraukums ir, bet tajā pašā laikā mums ir prieks pirmo reizi padalīties ar savu dziesmu arī ārpus Latvijas. Raugoties uz situāciju Moldovā, puiši uzskata, ka viņu dziesmas AIA vēstījums ir tai ļoti piemērots. Mēs ceram par demokrātijas uzvaru un līdz ar to arī mums ir svarīgi, kā Eiropas Savienības pārstāvjiem tur doties. Un līdz ar to, mūsuprāt, mūsu dziesma arī tur nav ne pa tēmu, tas ir kaut kādā ziņā Eiropas arī vienotības vēstījums. Moldova ir tikai turnēs sākums, un tā nebūs vienīgā grupas pieturvieta. Mēs dosimies uz dažādām valstīm, uz tā saucamiem prepārtijiem, šīm te Eirovīzijas pirms ballītēm. Un tas arī solās būt ļoti interesants pasākums, jo mēs zinām visi ļoti labi, ka Eirovīzijas kopiena ir tāda ļoti dedzīga par šo lietu, un mēs nevaram sagaidīt satikt arī šī gada Eirovīzijas atbalstītājs, un mēs dosimies uz Poliju, Spāniju un vēlreiz uz Spāniju. Jā, pagaidām trīs ballītes mums ir zināmas, bet pavisam noteikti būs vēl, uz kurām mēs dosimies un mēģināsim mūsu dziesmu un arī tajā pašā laikā mūsu valstī prezentēt tajā vislabākajā gaismā. Atgādināšu, ka Latvija Eirovīzijas dziesmu konkursā uzstāsies pirmajā pusfinālā, 9. maijā, un konkurs šoreiz norisināsies Liverpoolē. Evalds Dukuls, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.